Re! Viss ēters ir te! Bet Eiropas Savienības aviācijas aģentūra izplatīs brīdinājumu, ka Krievijas sāktais karš Ukrainā var negatīvi ietekmēt globālās pozicionēšanas sistēmas pārklājumu atsevišķās reģiona vietās. GPS traucējumi mūsu reģionā un Somijas austrumu rajonos novērot jau kopš marta sākuma. Visvairāk par notiekošo uztraucas aviācijas nozarē, taču traucējumi var ietekmēt arī ikdienišķas ierīces vai cilvēku darbības, kurās GPS izmanto. Un turpina Kārlis Miksons. Pašlaik redzamajā kartē fiksēti globālo navigācijas sistēmu darbības traucējumi Ziemeļeiropā no 4. Līdz 6. Martam. Būtiski pieminēt, ka traucējumi ir ne tikai Baltijas un Kaļiņingradas reģionos, kas ir salīdzinoši tuvu Ukrainai, kur Krievija uzsākusi kardarbību, bet arī Somijas austrumos. Kā Latvijas televīzijai norāda Latvijas gaisa satiksmē, aviācijas nozarē jebkura šāda problēma tiek uztvērta ļoti nopietni. Lidojuma laikā šīs sistēmas darbības traucējumi nerada tieši apdraudējumu, jo gaisa kuģī tiek izmantotas vēl citas mērierīces, lai nodrošinātu lidojumu drošumu. Bet traucējumi var ietekmēt lidmašīnu nosēšanos mazāk izmēra lidostās. Tas lielākais kaitējums varētu būt tajās mazajās lidostās, kur GPS tiek izmantot kā vienīgā, nolaižoties un paceļoties. Ja? Jo principā tur pienāca ziņas no Somijas, ka tur kaut kādās dažās mazajās lidostās aviācijas satiksme tik uz visu brīdi pārtraukta. Ja? Jo tur nav vienkārši šādu alternatīvo sistēmu. Gaisa satiksme galvenokārt tika apturēta lidostās, kas atrodas Somijas austrumos. Piemēram, 5. Martā kompānijas Transavia Baltica reiss no Tallinas uz Savonlinnas lidostu bija spiests atgriezties Tallinā, jo GPS signāla traucējumu dēļ tika apturēts lidostas darbs. 11. Martā Somijas nacionālā lidsabiedrība Finnair izplatīja paziņojumu, kurā atsaucoties uz lidojumu komandu, ziņoja par sistēmas darbības problēmām, lidojot starptautiskajā gaisa telpā pie Kaļiņingradas. Sistēmas problēmas novērotas arī Latvijā. Arī Latvijas nacionālā lidsabiedrība Air Baltic Latvijas televīzijai apstiprina, ka pēdējā laikā tā ir atsevišķos gadījumos saskārusies ar GPS pārklājuma traucējumiem. Iemesli šādiem traucējumiem var būt gan dabīgi, gan mākslīgi. Latvijas gaisa satiksmē skaidro, ka analizējot traucējumiem pakļautos reģionus, vairāk ticam šķiet tieši otrais variants. Tīri teorētiski, protams, tas varētu būt arī ar kaut kādām dabas parādībām, tur saules magnētiskās vētras un tam līdzīgi, bet tad, protams, ir jautājums, kāpēc tas viss skar tieši Krievijas robežu tūmu nekur citurieni. Tā kā paliek tas otrs, ka viņi ir kaut kādā veidā mākslīgi izraisīti. Ja, kāpēc tas tiek darīts? Nav tādas informācijas, negribētu spekulēt, bet... Tā tas ir. Lidsabiedrības, kas veic lidojumus GPS traucējumu zonās, ir informējušas apkalpes par traucējumu iespējamību, lai tās sekmīgi varētu izmantot citus aeronavigācijas instrumentus. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.